Skolotāja Ludmila Tama nu jau 44 gadus savu sirdi, prātu un darbu velta mazajiem jaugavniekiem, strādājot pirmskolas izglītības iestādē Gaismiņa savā pirmajā un vienīgajā darba vietā. Viņa ir pedagogs ar lielo burtu. Skolotāja daudz laika un pūļu velta tam, lai attīstību veicinošā izglītības vidē katra diena mazajam bērnam būtu kā piedzīvojums ar jauniem atklājumiem. Iespēja likt lietā un nostiprināt iepriekš uzzināto un apgūto. Daudzas jo daudzas ģimenes jau vairākās paaudzēs atzinīgi novērtē Ludmilas sirds siltumu un viedumu. Skolotāja ir bijusi labs paraugs un darbaudzinātājs vairākiem jaunajiem pedagogiem, pateicoties viņas nesautīgajai mīlestībai un sirdsgudrībai. Viņa ir arī lieliska kolēģe, labprāt dalās gan zināšanās, gan pieredzē. Ludmila Tama vienmēr ir atvērta, pozitīva, ar nerimstošu prieka dzirksti. Viņa izstaro pozitīvu enerģiju un ar savu dzīves prieku uzlādē apkārtējos. Šajā iestādē strādāju ilgus gadus, un strādājot ar bērniem esmu sapratusi, ka es sevi citā darba vietā un citā profesijā neredzu. Šis darbs man sagādā gandarījumu, jo bērni ir, kuros var daudz ko ieguldīt un viņus veidot ar labiem cilvēkiem.